Mēs vienmēr esam gribējuši iekarot lielās skatuves, koncertēt ar mūsu rokgrupu, būt finansiāli brīvi un visu, ko darīt, tikai taisīt mūziku. Pēc vairāku gadu smaga darba, beidzot ir pienākusi mūsu lielā iespēja. Noklausījos jūsu dziesmu un teikšu, kā ir. Mums nebūs pa ceļām. Es tev teicu, neviens labels ar mums negrib sadarboties. Pohu. Kāda jēga? Pohu, Joskar, pohu! Mums nevienu nevajag. Mēs to varam paši. Kāda dziesma, taču ir tik laba. Kaut kas jau tur ir, bet tā nav mūsu mērķa auditorija. Un rocks and raps, tā ir tāda 90. Gadu perversija. Šobrīd nav aktuāla. Tā kā, sorry, Džeki. Maybe next time. Bļaļ, sākumā mums bija tāda deksa, veči, kas notika? Jā, mums nesnāca sūdu leibu, nu un. Viņi neredz to, ko redzam mēs. Jūs nedrīkst pazaudēt savu ticību. Vai nu mēs šo izdarām un iespējams zaudējam, bet vismaz mēģinājam no sirds. Vai arī ejam mājās un nekad neuzinām, kas būtu, ja mēs būtu mēģinājuši. Fenomenālā jaunā grupa Dejas Laiks, kas savu jauno klipu sasniegusi miljonu skatījumus pirmajās divās nedēļās. Jau šo piekdienu pirmo reizi uzstājas dzīvē. Tas pirmais koncerts, kas notiks Lāmiers koncerts. Bļaļ, kaut kas tur nav. Iedod Inisevi pielbo. Kārli, tu esi menedžeris. Tev jārūpējas, lai mēs iztamies labi. Mums pēc 5 minūtēm jābūt Radio 5. Laucim. Veči, davai! Džeki pēc 5 sekundēm. Un tā, 5LV mūzikas ziņas mēs šajā dienā uzsākam ar fantastisku paziņojumu. Jaunā un daudzsološā grupa Dejas Laiks divu nedēļu laikā ar savu debijas singlu savākuši miljonus skatījumus YouTube! Latvijas mūzikas vēsturē es neatceros gadījumu, kad kāda grupa būtu dabūjusi miljonus skatījumus pat pirms, un tas ir īpaši jāsaka rokmūzikā, pirms nospēlējusi pirmo koncertu. Bet beidzot šis koncerts būs, un tas notiks piekdien, Valmieras koncertzālē. Valmiera, baby. Kāpēc Valmiera? Jo mēs nezinām, ko sagaidīt, un mums pat vēl bijis neviens koncerts un jau šādi rezultāti. Un... Latvijas mūzikas vēsturē es neatceros gadījumu, kad šādu rezultātu sasniegtu rokgrupa, kurai nav bijis neviena koncerta, un beidzot būs koncerts piekdien. Mēs jūs ieraudzīsim pirmo reizi dzīvajā, bet nopietni Valmierā. Valmierā, jo ja Valmierietis klausās, tad mēs braucam uz Valmieru, jo viss skaistākās meitenes nāk no Valmieras. Sastāvījums. Valmierā mums gājas vienmēr ļoti jautri. Un mēs domājam, ka Valmiera ir tikai lielisks starta punkts, no kurienes sāk grupas pirmo koncertu. Un kas ir visgaršīgākais Valmierā? Tas pašs Valmierietis. Kur after parties? Es domāju, to Valmierietis vēlēsies zināt. Nu, vai nu reku mums būs ar, ko mēs malksim. Diezgan krūts pusiņš, rekordu šoferīts. Un vai arī rekordu pie manas mammas mājā mēs gatavējamies. Ir īstais laiks mums vēlreiz noklausīties jūsu lielo debijas gabalu. Nu, kur tu esi, bļa? Es jau esmu pie veikala. Oskars, Renzo, Rūdis, Kārlis. Kārlis, ne. Vai jā, vai es tīko dabūju tādu menšu Tinderī. Huiņi no Valmieras. Ko dirzi? Ko es dirzi? Parā! Nē! Kas tur ir?
Kliņģeris vecīt, aiziet! Smalcums beidām. Kur tu tik ilgi biji? Igor, es nezinu, kā tev to vieglāk pateikt, bet... Es vairs nevēlos būt attiecībās. Ko? Mēs vienkārši neesam radīti viens otram. Un es domāju, ka būs labāk, ja mēs katrs iesim savu ceļu. Es ceru, ka tu saproti. Ka visu zini ko, rālīt nevajag tā domāt. Vai es atbildu par bazaru? Sukabļē, protams, palieku jobnotīs. Kā par mani runā tik daudz? Dirsā lien, stāsti to, kā nav un saki man čau. Es dāvu tavā priekšā, oh, domā, viss būs labi. Tev vajag saprast tiešām, man ir pohuj, kādi tevi ir gali spied roku. Šodien Valmieras koncertā, 11. mēs sākam. Mēs būsim no 7. mēs būsim. Paldies. Kas ir? Tā labi, bļēt! Bleči, mūsu koncertā būs cilvēki no fucking Sony Music! Dīrs! Nē, dīrs! Viņi zvanī, viņi sūta pārstāvus no, lai klausītos mūsu koncertu. Jau, Džek! Aiziet! Mēs esam strādājuši visu mūžu, lai kaut kas tāds notiktu. Tas, kā mēs šodien sevi parādīsim, veidos mūsu nākotni. To vēros ļoti svarīgi cilvēki, kas mūs var parādīt, iespējams, pat visai pasaulē. Jā, vecīt. Šī ir mūsu iespēja. Ja mēs neizdarīsim labāko, ko mēs varam, var gadīties, ka tādas iespējas vairs nebūs. Tāpēc izdarīsim šo no sirds, ok? Mēs nevaram šis atškurēt. Teizlaiks! Let's go! Rīts man galvā ir vasara jumta džekūzi Iesim mēs vakarā Valērijā Kārlēm šīs tas ir padomā Pārējie sāk Šitas ir jādara Tavējie cilvēki Esi prof, bet jūties kā filmā Šodien teisa laiks Valmierā, tu iesi? Jū, vecīt. Dāj, malsim. Vecais, tā nav zāle. Ko tu dirs? Šķilt klāt. Jau, Džek, pēc ir dzerums jāuztājums, davai. Tu jau pats arī dzer? Viņš jau vajag. Tā ir tā, viss smirt un nolējies, viss būtnē vēl. Liepāja Rīga, Valmierā, uzjauc man vien! Pēc
leģā pumpi grādas ritmā. Piloti atrada vasaras jermā. Tas ir plana kāpju kēslēgs. Bļā, nemīšu, tie taču ātri. Viņam to pivīt nevajag. Dorime, interrimo ad appare dorime, ameno, ameno, latiremo, dorime, ameno, o manare imperavi, ameno, timere, timere, mantiremo, ameno. Virza paska? Irza paska, jā. Ja normāli, ja sanācis laika, lai sūc uz tiem ceļiem, tad visiem viņa šādā jaunas vieta. Cause it is the best rock that I've already had.
sveiks, Igor! Ei, viss pūgadies! Mēs jau tev gaidījām! Idzi sidā! Idzi sidā! Un tētad pa cenu! Tētad, ka tev ir labi zinu, ko? Lopien? Nē, ko labi, gaidu! Tu dēļ iekšā? Idzi on! Eto on, davai te idziom! Pagai, kur tu teidzies? Lai nosim dziesmu! Vienkārši kaut kas slikti. Tā runājāt? Nekā vienšu. Jo, Džeki! Kas tā? Mēs tomēr izlēmām jums iedot vēl vienu iespēju. Piekdienas rīts, man galvā ir vasara jumta džaku, iesim mēs pagārējā. Tas, kā mēs šodien sevi parādīsim, veidos mūsu nākotnes. To vēros ļoti svarīgi cilvēki. Mēs nevaram to sačkāt. Paldies, Palmierā! Mēs jūs mīlēm! Jau, Džeki! Wow! Bļēģis apzīstos! Kas ir visgaršīgākais tavā dzimtajā Valmierā? Es domāju, tās Valmierētas pašas zinās gan jau. Piekdien! Kliņģers! Piekdien!